Es spēlēju kompjuteru, skatos video. Es tagad esmu cītīgs viens būs augstskolas students. Ar meiteni draudzējos. Kam pieder šis zibenīgais dribls? Nevienam citam, kā Rojas saspēles vadītājam Edgaram Surakam. Pat no basketbola brīvajā laikā viņa mīļākā nodarbe ir basketbols un lieliski bumbas kontrolēšanas paraugi. Nu, malas vēroju citas spēlētājas, skatījos pa televizoru, kā spēlē, un man likās, daži spēlē neinteresanti. Man likās, ka tajā spēlē jāizskatās daudz interesantāk. Man patīk palikt pēc treniņa un izmēģināt kaut kāds jauns gājiens, ko es esmu redzējis tur kā profesionāli kaut ko tā taisu vai kāds paziņu parādījis. Es tevi parādīšu kustību, kur man ir parādījis viens labs paziņa, tāds jauns puika, aizrautīgs. Es gribētu pilnveidot viņu, viņi man no tik labi nesanāk, bet pareizi tehniski izpildošo vingrinājumu, viņš sanāk diezgan efektīvs un neordinārs. Man liekas, tas ir ļoti noderīgi tādā ziņā, ka spēlētājiem un būtībā jebkuram cilvēkam, kurā jomā vajadzētu attīstīties un pilnveidoties, padarot savu lietu interesantāku un neiesūnot jau kaut kādās lietās un katru dienu izdomāt kaut ko jaunu.